Lietuva, Latvija, Igaunija, brīvību Baltijai. Todien šie vārdi izskanēja skaļi. Tas bija miermīlīgi, bet uzstājīgi un pārliecinoši. Un pasaule izbrīnā aizturēja elpu. Karogi lepni pacelti no Viļņas caur Rīgu uz Tallinu. Brīvība, vienotība, pašapziņa. Todien mēs kopīgi nostājāmies, lai mainītu tagadni. Mūsu spēks ir nākotnes sapņi un nelokāma pārliecība – mēs esam Eiropa. Baltijas ceļš uzsāka mūsu atgriešanos uz pasaules kartes. Ritēs dienas un ritēs gadi, daudz kas pagaisīs un aizmirsīsies, bet šis mirklis paliks. Šī zeme ir tava. Sargā to! Baltija, tie esam mēs.